labrīt visiem, ir 11. Mēs atlidojam jau 11:40, ir jābūt Ogrē. Pabeidzām vakar visu mašīnu, it kā visu salikām, iztestējām brauc. It kā viss kārtībā, tāpat viņš ir īstās, tādā ziņā to nesataisīja, ne sveces, ne viss pārējais, ko mēs izdarījām. Bet viņš brauc, it kā iet, cik sapstījums bija noparkojies, eļas līmenis bija kaut 80%. Es ielēju 6 litrus ar eļļu, bet internetā bija rakstīts, ka vajag 5,7. Es ielēju 6 un ķipā nav vēl pilns. Tā kā mums jānopērk vēl eļļa, cerams neizsacēs pa ceļiem, kamēr mēs atbrauksim līdz tā Rundāles pilī un atpakaļ. Tas ir pats galvenais, jo es pamanīju, ka bija viena mikroskopiska pilīte uz zemes. Nezinu, vai tas jau ir no kaut kādas iepriekšējās eļļas vai jebkā, kas tur iepriekš bija. Bet tur bija kaut viena maz pilīte. Es zinu, ka no kārbas kaut kas tek, tā kā varbūt tas bija no kārbas un tas pat nav no motora. Latvijas valsts ceļi. Un viss būs kārtībā. Tagad ātri lidojam uz to pirmo mītingu spotu, kur visticamāk, laikam, cik es nopratu, jāskatās uz angārā uz kaut kādām krūtām tačkām. Uzliks pēdējā brīža upgrade pascentrējošos disku emblemiņus, jo man visi bija pazuduši, man bija tikai viens parastais. Uzliksim tagad visiem ordināli BMW pašcentrējošie centriņi. Un te jau vienalga, kā viņi iespraust, jā, jo viņš pats nocentrēsies. Bam! Iziesim cauri visiem auto, kas uz to brīdi bija sabraukuši.
Pēc tam mēs devāmies ekskursijā uz motoru muzeju Noktavu. Mūs izved tādā mazā turē cauri visam angāram un pastāstīja kādus mazus stāstus gandrīz par katru no šiem auto. Personīgi mans favorīts bija šis te dzeltenais auto, kurš bija pus apslēpts. Un šīm te pikapam es dotu tādu siltu otro vietu. Bija arī šāds te super mazs, interesants auto, kuram nostājoties blakus varēja redzēt patieso izmēru. Un tad mēs visi kopā devāmies uz pēdējo galamērķi Rundāls pili. Brauciens pagāja diezgan raiti, un šeit mēs esam visi nopirkušies pie Rundāls pils. Pirms devāmies pašā pilī ātri vēl nomainīt bagažnieka emblēmu. Liksim jaunu emblēmiņu. Iepriekš no paša sākuma nesanāca, bet tagad uzliksim uzreiz 10x uzlabosies pa emblēmu. Tad devāmies nelielā ekskursijā pa pašu pili. Pašās beigās bija vēl neliela apbalvošana, un tad jau visi devās mājās.